Bet jūs vispār interesē politika? Nu, tā ir pazemējot šo tādu kočku kādu Es teļā. gan man neinteresē. Nopietni? Nu, pavisam nav. Ir panorāmiņa ziņas nesaver. Ziņu to pazaveros. Ziņu pazaveros. Jā. I panorāmas, tā ir, ka politikas par to ne pavisam nav. A par ko tā ir? Man nav interesi. Ļoti maz. Ļoti maz, jā. Jā. Par ko tā ir? Man viņa interesē, tāpat nekāda tolka nejās nav. Un tagad jau gatavojoties vēlēšanām, jau ir aptuveni nojausma, par ko balsosiet? Pagaidām nē. Nē. Parasti jau tas lēmums tiek pieņemts pēdējā brīdī. A, jūs iesiet balsot uz vēlēšanām? Nu, iesim, tikai nezinu, par ko balsot. Jā. Visi daļēji iepriekšējo reizi? Jā. To es izdomāju jau sen. I kas tai nosasvērat, par ko tai? Kas bija tāds notikums, kas sapratat, vat Par itas ir? tūkās Latvijas tautai natic. Naticat, jā. Ne jau tautai valdībā, es natic. A par ko naticat? Ne sūva, i niko nedara. Nu, vispār ziņi, tu jau par ko, nu, vēlēšanas tak rudenī nolik, jau esat izdomājusi, par ko balsot? Vispār nā. Nopietni, jā. Ko jūs vispār domājat par mūsu vērim, gudrajiem šobrīd? Oi, tādi, visādi nav. Nav neko laba sacēt ar jums. Jā. Par ko tā ir? Neko laba nav padarījuši. Nav zaticīties vairākiem, jā? A kā jūs atceraties, par ko jūs balsojat pagājušo reizi vispār? Par ko pirms 4 gadiem bija iepriekšējās vēlēšanas? Bija gan vēlēšanas, bija. Bet par ko jūs? Nā, atceraties vairs. Vairs jau nav. Nav gaļvenis. A kā jūs vispār izdomājat, nu, vat, ka ja joiet balsot, par ko jūs esam jobalsojat? Kā jūs izdomājat, par ko te balsot beigu galā? Nu, tā sarunoju, nu, par ko? Ka pastāsta cilvēki. Tā, par ko būtu jobalsot? Kas, es ko var pazaļauties? Tā ir, tie zinosi. Mēs jau visi svešamosim tā, ka par saviem zinotu, kā svešam, tā nesam neko. Atceraties, par ko nobalsoju? Tiešām jā, jā. A jūs jums ir tagad kāds politiķis, kas jūs jums cīši pateik, vai atkal cīši nepateik, ko jūs vispār, nu, tādi varas vēri? Kuram? Es par jums pavisam, pavisam nezainteresējos, ja es nezinu, Nezinu, nevaru es pat tā uzreiz pateikt. Nu, bet tomēr vēlēšanās, par ko kaidu balsosi, domājot, ka jūs varētu paļaidzēt? Nezinu, nedomāt. Nu, pašu. Kaidā ziņā? Nu, nedomā par cilvēkiem, ka mums grūti ir. Es vēl labāk strodotu par tādu samaksu, nu, lielāku, nu, es ar atdevi strodotu, nu, visu dienu, a to man vajag ātri uz darbu izskrienu pēc tam ogas, lai es varētu ģimenes saturēt, pabarot visu. Ko tie var uzacīt? Tā ir nu, vienreiz jūs sūla vienu, kā tiek pie valdības, tāpēc iedara savu, kas ir mīļa. A pirms vēlēšanam jūs sūla debes manā. Tāpēc ir nekādi tokami. Nu, vat kaidam būtu jābūt tam politikam, lai jūs domātu, vat itas ir gūda vērs. Kam, kaidam jām būtu jābūt? Es un pirmos, vai tāds ir. Visi, visi saka, ka tas Ventspils, tas jau ir tāds gūdīgs, tas labs par jūs, tas, ot, ko tī, ka taisnīgi visu darīt. Tā, ot, vis rodīs, ka, nu, vis nepadura tā, ka mēs gribētu. Bet, kad mēs ejam balsot, tā jau mēs esam līkās, ka itas jau varētu padarēt. Bet... Nu, varētu padarēt, ka nu balsot, tā nav. Bet manuprāt, tā, pēc manām domām, vairāk godīgām. Godīgam, nu, kaut kādām citām īpašībām. Nu, lai nekur nebūtu iejaukts un tādā ziņā. Sasmērējies, kā ne? Jā, sasmērējies. Tas ir diezgan svarīgi. A šobrīd ir tādi politiķi Latvijā? Es ziniet, grūti pateikt. Man liekas, ka... Švakvēt. Pa Latgali, lai jums domātu vairāk, pa mūsu Latgali, par to, ka mums grūtāk par visiem.
grūtāk te dzīvot. Daudz aizbraukuši no Gaigalas? Ļoti daudz. Atsagriež arī kāds atpakaļ? Nā, ir netaisās. Ir jāiet tāpēc, ka nu, mēs paši izlemjam savu likteņu. Ja neies, tad izlēms citi pa tevi, un tu pēc tam staigās spļaudīsies, nu kā, o, ievēlēji, bet tu nemaz nav bijis. Man arī ot tā ot liekas, nu, mēs balsējam, nu, tā par vēl tik liekas, ka, nu, nav nekāda lūpuma. Nu, man pienākums ir balsot, es īšu. A tiem, kas nā, jūs nascēsit, lai arī iet? Nē, esam nemaza kontaktējums. Tā ir grib, tā lai ir dora. Nu, pasakiet, kā jūs sauc? Paldies par sarunu.